Re, viss ēters ir te! Pasaules jaunības sasaucas spēji! 1967. Gads. Padomju Latvijas skolu jaunatnes otrie dziesmu un deju svētki. Šis ir vienas no senākajām video liecībām, kas pieejamas par skolēnu deju svētku tradīciju pie mums. Tikmēr sev un citiem par pārsteigumu tikko klajā nākušās grāmatas Latvijas skolu jaunatnes deju svētki veidotājiem izdevies atrast pierādījumus tradīcijas aizsākumiem vēl dziļāk pagātnē. Īstenībā šajā grāmatā par pirmajiem skolnieku dziedāšanas un dejošanas svētkiem materiāli ir atrasti un šeit šajā grāmatā ir no 1922. Gada. Grāmata ir visas dejotāju saimes kopdarbs. Viena no teksta autorēm ir Sarmīta Plūme. Uz grāmatas atklāšanu viņai līdzi arī liecības no trešajiem svētkiem. 72. Gadā es dejoju Madonas pirmās vidusskolas deju kolektīvā un visa gada garumā gatavojoties šiem svētkiem un pēc tam jau, kad tie bija pagājuši, es šajā te, nu, zīmēšanas blokā vācu publikācijas, laikrakstu izgriezumus par to, nu, kā notiek svētki, kas ir laureāti, kāda ir kolektīva. Un šis arī ļoti noderēja Ritai Spalvai, rakstot tieši par trešajiem svētkiem, jo te viņi atrada daudz atsaucas uz konkrētām publikācijām. Monogrāfijas 456. Lapas pusēs atrodama arī intervija ar goda virsvadītāju Olgu Freibergu. Tas ir unikāls darbs, unikāls. Mēs, dejotāji, vadītāji, dejotāji vecāki, dejot mīlošie cilvēki, esam sajūsmā par šo darbu, jo par lielajiem svētkiem, pieaugušo vispāriem svētkiem, ir grāmata, bet par skolēm pirmo reizi. Vēsturiskās fotogrāfijas, cilvēku atmiņu stāsti, valsts arhīva un muzeju materiāli, statistika un pat deju laukumu zīmējumu skices. Tas viss apkopots grāmatā, kas kronoloģiski aptver laiku līdz citādajiem svētkiem šogad. Zane Brikmane, Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.